Tā puiša meitenes ātrais video. Esmu parkā, esmu pie vietas un redziet manas plakātiņas. Redziet, kur rakstīts labklājības evaņģēlijs. Sātana mācība, tā ved uz elli. Reku otrā pusē viņi ir veltīti Allanam par Jansam. Galvenokārt un arī pārējiem Latvijas sludinātājiem labklājību, kas sludina. Bet ko gribēju pateikt, tikko jau saķēros ar vienu kundzīti. Kundzīte pienāca klāt un teica, ka ar šādiem plakātiem, ja iešoties maršā, viņa nepiedalīšoties, viņa neesot gatava. Un tad es skatos, ka te ir plēstās džinsās džeki un te ir uzstilpētās tais legingos, uzstilpētajos legingos ir sievietes un tur rokā plakātu par lūkšanu ar Dievu, ja, tas ir kašķunst vai kā lai krieviski saka, ja. Pate ir atnākusi tādās uzstilpētās biksēs, ka es viņas klitoru redzu, es pat varu tur viņas, nezinu, kūsu krāsu un kūsu izmēru visu jums tur līdz nosaukt, ja. Bet rokā ir plakāts par lūkšanu Dievam, lūkšanu Jēzum, ja. Tā kā jā, un vīriešiem ir saplēstas džinses, es vēlāk apstīšos kādā no brīžiem, kad viņš te kaut kur garām ies, viņš te aizgāja, un es nevaru tagad viņu atrast, bet es labprāt parādītu, bet katrā gadījumā, kas te notiek, jā, ir nu, tāds iesaukums, ieskice jums, lai jūs saprastu, jā, riku, Marks arī ir atparādījuši Marku un viņa brāli, tā kā puišu meitenes, nu, tāds ātrais īsais ieskats te par notikumiem.